Latvijas kara muzeja krājumu papildina jauna liecība par Krievijas karu Ukrainā. Muzejs saņēmis dāvinājumu – Krievijas armijas bezpilota lidaparātu Orlan 10, kuru neutralizēja Ukrainas aizstāvji. Šis drons ir pirmais eksponāts, kas raksturo dronu karu laikmetu un pirmā šāda liecība Latvijas muzejos. Stāsta Judīta Čunka. Šis ir galvenais un izplatītākais bezpilota aparāts Krievijas bruņojumā. Krievijas armija dronu Orlan 10 izmanto, lai koordinētu artilērijas uguni un izlūkotu. Krievija to sāka ražot 2010. Gadā un jau 2014. Gadā pielietoja karā pret Ukrainu. Bezpilota lidaparāta izmantošana ir viena no šī kara raksturīgākajām iezīmēm. Ukrainas aizstāvi šī gada pavasarī pārtvēra un nosēdināja. Un savā ziņā tā ir tiešām tāda unikāla liecība, ne tikai par šobrīd notiekošo kara darbību Ukrainā, bet arī par jaunu laikmetu militārajā industrijā, kur plaši tiek izmantot šāda veida lidaparāti un droni. Dronu nogādāt līdz muzejam palīdzēja akcijas Twitter konvojs pārstāvji. Tu dzen ne tikai mašīnas, bet arī vajag sagādāt ģenerators, vajag šīs te liecības. Es domāju, kāpēc to nevarētu izdarīt? Nu, ja man tas ir cilvēkam, es to varu pajautāt, nu, man lietu vienkārši nogādāt. Neko sarežģītas jau tur neesmu izdarījis. Sagādāt dronu palīdzējis brīvprātīgais Andis Priednieks, kas dzīvo Ukrainā. Karalaika liecības meklē arī kolekcionāri, kuri par šādām trofejām Ukrainas aizstāvjiem gatavi maksāt lielu naudu, ko ukraiņu karotāji iztērē, lai iegādātos frontei vajadzīgās apvidus automašīnas. Izdevās tā, kad viņi tomēr nepārdeva teiksim, šiem te kolekcionāriem un atstāja viņu mums, Latvijas muzejam. Nu, tas ir diezgan tā patīkami arī, ka viņi to saprata, ka mums ir svarīgi. Tas ir nākamajām paaudzēm, lai nekad lai neaizmirst šo te, kas notiek Ukrainā, lai nākamās paaudzes, mani bērni, mazbērni, jūsu tāpat, lai neaizmirst, lai tas vienmēr ir redzams. Un, jo, nu, kā te viņas nonāca visi tie ieroči, kas šeit muzejā ir, un kāds jau viņas vienalga ir nes, un es domāju, kāpēc arī es to nevarētu izdarīt. Arī iepriekš Twitter konvoja pārstāvji kara muzejiem ir sagādājuši vērtīgas un unikālas liecības no frontes. Ukrainas karavīru iznīcinātais okupantu drons vēl jāsagatavo izlikšanai ekspozīcijā. Muzeja apmeklētāji to varēs apskatīt septembrī. Judīta Čunka, Ivor Žapickis, Latvijas televīzija.